Lamāšanās ir dažādu devalvējošu vārdu piedēvēšana otram cilvēkam vai cilvēku grupai. Un tai lamāšanā varētu izšķirt ir motīvi, kāpēc cilvēki to dara. Ja? Galvenie motīvi būtu tātad saistīti, viens ir ar konkurenci, tas varētu būt saistīts ar morāli, ko es varu izskaidrot tātad sīkāk, un ar sāpju pārvarēšanu vēl viens motīvs ir. Un mēs varam arī runāt par emocijām, tātad kādu emociju iespaidā, piemēram, notiek lamāšanās un kuras emocijas ir savukārt tā kā pretstats lamāšanai. Ja? Tātad, nosaucot tādas emocijas kā dusmas, agresija ir lamāšanās, tas var būt aizvainojums, nicinājuma, riebuma paušana un greizsirdības ietekmē. Ja? Pretējas emocijas, varbūt tās ir bailes, kauns un vainas apziņa, kas savukārt cilvēku aptur lietot tādas devalvējošas vārdus. Ja var sakot, motīvs tas būtu saistīts ar socializāciju. Ja? Mums varētu būt divi motīvi, kad mēs gribam kādā grupā socializēties, ja, līdz ar to mēs šajā grupā vēlamies piederēt, vēlamies, lai mūs neatstumj. Tas ir motīvs, piemēram, kaut kādas sliktas vārdas pa pārējiem neteikt. Savukārt, ja mēs gribam kādus cilvēkus atstumt vai kādas grupas atstumt, tad mēs varam lietot kaut kādas devalvējošas apzīmējumus. Ko tad nosaukt par lamāšanos? Biežākie motīvi, kā lamājās, var minēt bērniem, ko sauc par apsaukāšanos, ja, un tas ir konkurences motīvs. Jāsaprot, ka apsaukāties zināmā mērā maziem bērniem ir instinkts. Un tas ir tā kā bērni konkurē, kurš labāk mācās, vai kurš ir stiprāks, vai kurš ātrāk skrien, krūtākas drēbes. Tāpat tās bērni konkurē, kurš ir asvārdīgāks. Ja, jo apsaukāšanās galvenais motīvs ir, tā sakot, apklusināt oponentu, likt viņam nosarkt, samulst, un tādējādi tas, kurš spēj, tas ir uzvarētājs, tas, kuram aptrūkst tās vārdu, ko teikt pretī, tas šajā konkurences cīņā ir zaudētājs. Tādējādi, kā ja saka, ka apsaukāšanās tāpēc, lai kaut kādīgi pacelt savu pašapziņu par pārējiem, tad tas tā varētu teikt. Tas ir viens no pašapziņas pacelšanas veidiem. Tā vadās, kā ja cilvēks ātrāk skrien vai ir fiziski stiprāks par kādu bērnus apklusināt, lai viņi neapsaukājas viens uz otru, ir ārkārtīgi grūti. Ja? Protams, bērni konkurē tādās jomās, kur viņi jūt, kas viņiem labāk padodās. Ja, ja kādam ar tādu vārdu krājumu un kaut kādu asprātīgu repertuāru atrašanu ir grūti, bet, piemēram, viņš ir fiziski spēcīgāks, protams, ka viņš vairāk kausies nekā apsaukāsies. Ja. Bērni tālāk izaug no šīs apsaukāšanās, ja, jo tā kā apsaukājas bērni, atkārtojot vienu to pašu vārdu, tur desmitiem un simtiem reižu, vēlīnajā pusauģa periodā tas pamazām pāriet, ja, un sāk dominēt vairāk tādas sadarbības formas, ko bērni iemācās, ja viņi iemācās, ja, un tālāk pieaugušo dzīvē, lamāšanās jau notiek uz morāļu konfliktu pamata. Ja morāli mēs apzīmējam, ka tas ir spriedums par otru cilvēku, viņa īpašībām vai uzvedību labs vai slikts terminos, ja, tad
Kā es teicu, lamāšanās ir otra novērtējums, ka viņš ir ļoti slikts. Tik slikts, ka viņam tiek piedāvāts kaut kāds slikts vārds. Ja? Tātad lamāšanās saistīta morāli. Tieši tāpatās, kā tas, ka lamāties ir slikti, tā arī ir morāli. Jāsaprot, ka cilvēkiem ir tā saucamā intuitīvā, jeb instinktīvā morāli, kas katram cilvēkam ir individuāli. Ja? Nav pasaulē divu cilvēku ar vienādu morāli, vienādām morāles normām. Morāles normas tiek novienādotas dažādos ētikas kodeksos, kur sanāk kopā profesionāļu grupas, tur pieņemsim ārsti vai tiesneši, juristi vai deputāti vai žurnālisti, un tad viņi izveido vienotu morāles kodeksu, ja, kas ir kaut kādai profesionālai grupai vienots. Ja. Pasaulē vienotu morāles kodeksu visiem pasaules iedzīvotājiem nav. Nu, tur ir kaut kādas cilvēktiesību deklarācijas un tam līdzīgi, ko, kā zināms, visa pasaule tātad vienādi nepieņem. Jebkuras morāles normas, tas ir vienkārši algoritms mūsu smadzenēs. Ja? Tāpatās, kā mēs datorā varam uzbūvēt jebko, tā cilvēks savās galvās var uzbūvēt jebkādu morāli. Lamāties ir labi vai slikti, tā atkal ir morāle, ko atkal kāds izdomā. Pretēji kādam, kurš lamājās un viņš izdomā citu morāli. Un, protams, pēc zinātnes atradumiem morāles normas nav ne no Dieva, ne kosmosā, kaut kādās galaktikās ierakstītas. Tā ir vienkārši smadzeņu programma. Es varētu tā teikt, tur, kur cilvēkiem morāles vērtējumi sakrīt, tur viņi harmonijā viens ar otru, tur, kur viņi nesakrīt, tad tur ir šis konflikts. Kāpēc kopējās ētikas normās ieviest tāds morāls princips, kā lamāties ir slikti, iziet no rietumu kultūrā visvairāk laikam dominējošās humānisma perspektīvas, ka cilvēka emocijas ir būtiskākais, ja, kas cilvēkam ir. Un ir jārespektē otra cilvēka emocijas, vairoties viņam nodarīt sāpes un palielinot drīzāk viņa labsajūtu, ja, nekā sāpes. Un morāles emocijas pieaugušiem cilvēkiem ir šīs dusmas. Ja? Dusmas visbiežāk, kas notiek sadzīvē, tas ir saistīts ar atšķirīgiem uzskatiem, kā ir darīt pareizi vai kā ir nepareizi. Ja? Un tad otrs tiek nodēvēts, piemēram, pa muļķi vai pa vēl kaut kādu debīlu, piemēram, lamājoties. Protams, ka tas nav apzīmējums intelekta pakāpei, ja, bet vienkārši kaut kādai sliktai rīcībai. Ja. Tā tad slikta rīcība, tā ir saistīta morāli. Nākamais ir aizvainojums. Ja. Lamāšanās var būt arī tāda tā kā atriebība. Ja tu nodarīji sāpes man, tad es attiecīgi nosaucot otru sliktā vārdā nodaru sāpes tam otram. Tas var būt nicinājuma un riebumu paušana. Un visbeidzot, motīvs ir lamāšanās, kad mēs ciešam sāpes. Emocionāls sāpes varētu būt saistīts arī ar morālo vērtējumu, bet fiziskas sāpes. Šajā gadījumā lamāšanās ir pat kā kaut kas pozitīvs. Ja, ir zināms veikts tāds eksperiments, kā cilvēkiem lika turēt šai eksperimentā roku augstā ūdenī, kas kairina sāpju receptorus, un vienai grupai lika atkārtot vienkārši vārdu galds, piemēram, galds, otriem ļāva lamāties, cik sirdstīgi. Un tika atrasts, ka tie, kas varēja lamāties, tie sāpju sajūtu var paciest daudz ilgāk. Ja, nekā tāda, kas lieto neitrālu vārdu. Ja. Tātad lamāšanās var būt tāds labs mehānisms sāpju pārvarēšanai. Lamu vārdi var būt arī tādi parazītu vārdi,
un cilvēks viņus lieto vienkārši, teiksim, tāpat kā viens no smadzeņu automātismiem. Ja? Varētu psihoterapeiti teikt, ja, ka šis cilvēks iekšēji ir dusmīgs, uz kaut ko. Ja? Bet tajā sarunā konkrēti viņš var pat aizskart neitrālas tēmas vai pat stāstīt kaut kādus priecīgus notikumus, kurus tur viņš pats ir visu mūžu gaidījis, bet tai pašā laikā lietot lamu vārdus. Tā ir tāda koncepcija, ka vārdi un domas mūsu galvā var funkcionēt arī kā vīrusi. Ja? Tie ir tā saucamā domvīrusu koncepcija, mīmas. Ja? Domas cilvēkiem liekas, ka viņi vada domas. Ja? Bet īstenībā tā nav. Tā ir brīvās gribas ilūzijas koncepcija. Ja? Tātad zinātne mūsdienās diezgan skaidri šobrīd redz vai ir atradusi, ka brīvā griba tā ir ilūzija. Ja? Tas ir visas mūsu domas rodas zemapziņās, neironu struktūrās, un ko mēs dzīves laikā lejuplādējam savās smadzeņu datoru failos, tas arī no šiem failiem arī nāk ārā. Skaidrs, ka sabiedrība dalās slāņos, un viena lieta, kad tie slāņi var būt nosaukti, apzīmēt kaut kādos vārdos, tur, aristokrāti, inteliģence vai, piemēram, bagātnieki vai, teiksim, viņi tiek apzīmēti kā melnā darba darītāji vai bezpajumtnieki vai vēl kaut kādos vārdos. Tad slāņi var arī izstrādāt savu specifisku valodu, pēc kā viņi atpazīst viens otru. Ja? Un, tāpat kā ir, piemēram, kriminālais žargons, pēc kā var atpazīt, kad nāk no tā slāņa. Un cilvēki var arī aktīvi lietot, izvēlēties kādus vārdus, lai demonstrētu, ka viņš pieder pie tā slāņa. Ja? Piemēram, lamu vārdus var lietot arī aktīvi, lai es demonstrētu, ka es piederu tam slānim. Ja? Un, piemēram, vai arī uzskats, ka lietot lamu vārdus, tas ir, kā tagad ir, piemēram, tāds vārds kruta. Ja? Un sieviete var lietot lamu vārdus, piemēram, viņa iet vīriešu grupā, viņa grib justies starp vīriešiem kā savējais, tā sakot, savs čoms. Ja? Un tad viņa aktīvi lieto šos lamu vārdus, lai piederētu tieši šai grupai, jo šī grupa viņas pastiprinātā režīmā lieto. Ja kaut cita grupa izvēlēsies pretstatā tieši nelietot, lai atšķirtos no tiem. Un tad ir jautājums, protams, ko cilvēks grib. Šis cilvēks grib aktīvi piederēt kaut kādai grupai, kas lamājas. Attiecīgi, protams, ka to izārstēt nevarēs. Ja? Vai cilvēks jūt, ka tāpēc, ka viņam sprūk tie lamu vārdi, viņš grib tikt kādā grupā, bet viņu atstumj. Ja? Līdz ar to viņam ir motīvs nomainīt šo leksiku. Un, protams, psihoterapijas viens no mērķiem ir saprast savas emocijas, ja? Un tad ir jāsaprot, kādas emocijas cilvēks grib paust. Ja? Viņš ir greizsirdīgs vai viņš ir dusmīgs uz kādu. Un tad psihoterapijā, teiksim, pacients var vairāk saprast, ja viņš pauž dusmas, tās ir jāiemācās paust neuzbrukošā veidā. Ja, tātad psihoterapijas ideāls nav nedz bļaustīties dusmās, nedz lamāties. Tā skaitās vieglākajā gadījumā neirotiska uzvedība. Ja? Vai arī nav arī noklusēt dusmas, kas arī nemaz nav veselīgi un neveicina problēmas atrisināšanu. Bet gan spēt šīs negatīvās emocijas, tā skaitā dusmas, aizvainojums, greizsirdības, paust neuzbrukošā veidā.